Gada nogalē kopā ar Vertikāli aicinām viesoties Alsungā, ko dēvē arī par Suitu zemi. No kurienes šis nosaukums ir cēlies, pētnieku domas ir dažādas. Vieni uzskata, ka tam sakars ar vārdu jezuīts, bet citi, ka tas cēlies no poļu vārda švita, jeb lielkunga pavadoņi, un ka tas radies grāfa fon Švērina laikos, kurš pārceldamies no Varšavas uz Alšvangu kopā ar savu skaisto sievu polieti Barbaru Konarsku, atvedis arī veselu štatu dažādu apkalpotāju. Suiti tā ir katoļu sala Kurzemē ar centru Alsungā un gandrīz 400 gadu senu vēsturi. Savulaik tas viss bija vienas grāfa fon Švērinu dzimtas īpašums, kas aptuveni aptver tagadējos Alsungas, Gudenieku un Jūrkalnas pagastus. Mēs dodamies uz Alsungas svētā Miķeļa baznīcu, kas celta 17. Gadsimta sākumā un kurā kalpo priesteris Andris Vasiļevskis. Viņš šogad saņēmis kultūras mantojuma gada balvu kā labākais saimnieks par lietpratīgu un dziļi ieinteresētu seno sakrālās arhitektūras un mākslas vērtību apsaimniekošanu. Sniega uz Ziemassvētkiem pie jums nav nemaz, toties ir ļoti skaistas Ziemassvētku ainas. Gan te jau priekšnamā, gan arī baznīcā. Vai tās ir no seniem laikiem? Nu, mums no seniem laikiem ir palikusi maza Bētleme. Tā mums ik gadus tagad tiek eksponēta ārā. Bet šeit mums ir, nu, kaut kā, laikam kādi 6 gadi jau būs tām Bētlēmes figūrām. Kā jau mēs zinām pēc baznīcas tradīcijas, ka trīs ķēniņi neierodas vēl Ziemassvētkos sveikt jaundzimušo pestītāju, bet viņi ierodas nedaudz vēlāk. Bet izskatās tā, kā viņi pētītu kādas kartas. Jā, nu protams, viņiem bija ceļvedis, tā bija zvaigzne. Bet viņiem bija jātiek arī atpakaļ. Viņi jau nebija nekādi muļķi, tie taču bija magi. Jā, nu tas ir vecākās kartas, ko mēs atradām, tas ir ar 15. Gadsimtu, nu kas bija pieejamas, nu tad tās mēs arī akurāti izdrukājām ārā, nu lai neliels tā laika, tiksim, tas domāšanas veids tiek atspoguļots. Viņi patiesībā jau ir ceļā, un kā jau kārtīgi austrumnieki, nu bez kafejas tās viņiem vispār pat diena neiesākas. Ā, tad tur uz tās paplātītas un tie mazie trauciņi, tie tā kā kafijas trauciņi domā. Protams, viņi arī ir. Vai tu pats arī esi no Suitiem vai tā sacīte ieceļojis? Es esmu ieceļojis Suits. Jo tad, kad... Viņi jau dažus pieņem, jā, bet tikai ar ļoti lielu izlasi. Troši vien. Tad, kad bīskaps nozīmēja mani kalpot Suitu draudzēs, es tad vēl, nu tā īsti, nebiju pārliecināts par savām dzimtas saknēm. Es zināju, ka man ir no mammas puses Suitos pavisam tā netālu no Alsungas dzīvo tanta. Un izrādās, ka arī no tēta puses ir daudz radi. Nu, pašam es nezinot, izrādās bija Suits. Nu, tā tev te droši vien bija viegli pieņemt, bet daudz garīdznieku jau no Suitu puses nav. Tomēr kādu izcilu mēs zinām. Tas ir bīskaps Ārvalds Andrejs Brumanis, kurš nu pat mūžībā ir devies, nu, bet viņš Basos dzimis, un tātad tie laikam ir Gudenieki. Jā, tā ir Gudenieku draudze. Viņš ir dzimis Liepkalnu mājās, un bīskaps Ārvalds Andrejs Brumanis, kā mēs sakam, viņš arī ir ielicis Gudenieku baznīcas pamata akmeni. Jo Gudenieku baznīca tika uzcelta ar draudzes vīriešu darba spēku. Bīskaps Ārvalds Andrejs Brumanis tajā laikā vēl kā jauns puika arī bija aktīvi darbojies pie baznīcas. Un liekas arī tāpēc arī viņa viss dzīves laiks Suiti viņam bija liekas varbūt ne pirmajā vietā, bet katrā gadījumā sirdī un lūkšanās. Jo pirmais, ko viņš vienmēr apjautājās mums tiekoties, kā tad maniem Suitiem tur iet? Nu, ko tad Suits Suitam novēl jaunajā gadā? Lai allaž pietiek maizes, veselības,
un dzīves prieka. Tā kā tai suitu dziesmā, ko Ance Krauze dziedāja Miķeļa dienā. Miķeļdiena Alsungā ir gada lielākie svētki, kas vispirms jau tiek svinēti ar svēto misi, kurā skan suitu tradicionālie dziedājumi. Vēlāk notiek arī koncerts, pulcējot lielus un mazus suitus, arī tos, kas uz svētkiem atbraukuši uz savu dzimto pusi. Šodien redzēju, kā visi piecēlušies kājās, dzieda to noslēgumu dziesmu. Tajā bija tāds spēks, ka man šķita, nē, nu taču laikam suita palīdzēs Latvijai noturēties. Tāda sajūta bija. Es nešaubos, jo suiti, man liekas, var dabūt cauri nu, tādas lietas, kaut vai to, ka suita novada nepievienoja. Nu, Alsunga nepievienoja kuldīgajai, man tas sākumā likās, ārpros, ko viņi dara, tas taču ir pilnīgi nereāli. Nu, jo atrodoties man Rīgā, skatoties pa televīziju, kas te notiek, lasot laikrakstos, bet ha, izdevās. Tā kā es domāju, kā suita varētu arī noturēt Latviju. Un kas tās pa īpašībām ir, kas viņiem palīdz to dabūt cauri? Ai, man ir ļoti grūti pateikt. Nu, jā, lūk, tāda spītība un tāda neatlaidība. Teiksim, nevis tikai filozofēt par kaut kādiem tāliem mērķiem, bet darīt. Tās ir arī tās suita īpašības. Bet man joprojām liekas, ka ir ļoti svarīgas šīs paaudžu saknes, ka, piemēram, jums ir ļoti būtisks attiecības ar jūsu mammu un ka tur tās dzimtas pavadienas ļoti skaista vijas. Jā, mums ir, kā es saku, ļoti stipra ģimene. Es uzskatu, ka mums ir ļoti stipra ģimene. Es arī, starp citu, labprātāk savu dzimšanas dienu ja, svinu radu lokā nekā draugu lokā. Tas ir tik dīvaini, kādam varbūt šķiet. Bet es kaut kā ģimenes lokā jūtos vislabāk, man nav jāiespringst un galu galā arī atkal var būt kopā ar saviem radiem. Tāpat arī, teiksim, braucot pie krustmācus kartupeļu talku, ja, tas jau nav tā, ka braukšu strādāt, bet tas ir tā, ka mēs atkal varam būt visi kopā un beigās tā kartupeļu vākšana izvēršās par vienu lielu plezīru. Nu tā, bet jāsaka gan, ka šīs ģimenes attiecības ir jākopja. Tas gan. Sa
Nu, ko tam mēs ņemsim? Nu, ņemsim to lielāko gabalu. Kā suiti dar, ņem lielāko gabalu uzreiz vai mazāko? Kā pie suitiem pieņemts? Es tak nezinu. Ka piedāvā jāņem lielākā maize vai mazākā? Lielākā. Ak tā? Jā. Un kā jūs pārāk? Lūdzu, nē, man nevajag bildēt. Viņam ir abas rūpas. Viņi blēņojās. Nu, ja ka blēņojās. Vakar jau viņi mūs tā apcēla un šodien atkal. Kurš tad suitus var apcelt? Suiti jau visus apcels paši. Jēdi, nav jābildē, jēdi. Kurš tad māk vēl tā apdziedāt kā suiti? Nu, ja no galša nav, nu, tad tie rauši, zin, ka šī ir citādāk cep. Jā, paldies. Citādāk? Jā, kefir. Nu, jā. Pati varbūt cepāt ar? Jā, nu, kas cits? Kas cits ceps? Un es tik cep. Nu, bet tiek pie krāsnes stāvēt. Kādam krāsnes? Elektriskā plīte. Ak, tagad tā jau suiti darbojās. Tā, tad ieliek plīte un mierīgi, lai cepās. Es naivā domāju, ka jūs kā senos laikos kā pieklājās. Nē, izkurin mauku. Man ir maizes krāsnes, bet man ir muzejs ar. Muzejs? Jā. Un kas tai muzejā ir iekšā? Paņemiet to grāmatu, kur ir 111 muzeji. Tā ir grāmata, es uzbildētu, un tur ir mans muzejs arīekšu. Nu, bet pasakiet, kamēr mums tās grāmatas nav. Viss vecās no mammas, no vecās mammas, no tēva, no viss mans, kas ir palikuši no vecās. Nu, lūdzu ēdien, nefotografē. Es tev noturētu redzklāt, ka pacāk. Jā, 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 suiti jau liela aktiera arī ir. Kristīna, atšurpu! Mēs jau vairāk kārt ar jums esam satikušās, un tomēr, nu, pasakiet tā kārtīgi vienreiz, kas tas suits tāds ir? Nu, suits ir suits, tas, ka dzīvo šita suits zemē, jūtās kā suits, dzied kā suits, ģērbs kā suits, un vispār neļauj citiem uz galvu uzkāpt. Aha, nu, to, ka ģērbs kā suits, to mēs apmēram zinām, bet kas tad ir tās raksturīgās īpašības? Tas ir ļoti tieši cilvēks, kas visu pasaka acīs. Tas ir tas, kurš mīl savu zemīti te, kur viņš dzīvo. Man vienkārši ļoti daudz tās emocijas, es nevaru parunāt šodien. Lidija, varbūt varētu... Jūs mācījāties konservatorijā, tā sacīt pašā galvas pilsētā, un tomēr atkal tagad esat šeit. Es ieprecējos šajā zemē. Tie suiti, jau kuru katru nemaz tā nepieņem, jā, viņi tā kā caur rengenu, man liekas, laiču, tā ir? Jā, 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 es arī iepriecējusies suitos, un sākumā, nu, skatījās jau viss, vai tā pieņemt, vai nepieņemt. Bet jābūt pašam cilvēkam tādam, nu, atvērtam, un nevajag būt necelt degunu gaisā, tad viņi pieņem. Nu, labi, bet kā, piemēram, ir ar rokdarbiem? Paskatās tagad suitenes tā, tak nekā nemāk. Ne viņi māk zeķi sadīt, ne cimdus, ne viņi tos rakstus pārzina. Šis moments, nu, teiksim, nav tāds diezgan... Reku, mani mauči pirmie, tas nemaz nav tik viegli, trīs krāsām nodarināti, ja? Un es kā Ilga saka, jemos. Ak, tā! Un kā vēl tā ņemšanās izpaužas? Nu, tas ir, kad ņemās gudrībā un mācu bērnus bērnu dārzā suitu burdonu dziedāt. Un... Jā, dzied, ir viņiem patīk. Nu jā, jūs teicāt, re, kur jums ir mauči pirmie, jā. Tas ir skaisti, bet te ir tik daudz viskaut kā, un katram taču ir savs nosaukums. Jā, un tas man ir mantots, vispār vīra krustumāte man uzdāvināja, tad, kad es vēl suitenēs nedziedāju, un es teicu, kur es to likšu? Viņa teica, tad, kad baznīcā ir lieli svētki, tad uzpucējos. Es domāju, jocīgi tanti, es taču nevilkšu viņas, nu kur es vilkšu tādas drēbes, es nejūtos, es viņas nevaru uzvilkt. Jā, tagad es viņas varu uzvilkt, un es varu iet un lepni pacelt galu, kā Ilga saka, tad ir cita dziedāšana. Nu, par tiem maučiem mēs noskaidrojām. Šī taču ir laikam seģene, tā to sauc vai kā? Aizsietne vai es pat nezinu. Villaini. Trakā drāma tā ir. Un apakšā ir raucenis? Kas tas tāds? Nu, tas ir krekls, jā, tas ir, jā. Kas tas tāds? Bet redziet, tie rauceņi, tie jātaup. Jā, tos tika patiešām pa lieliem godiem, un tie mums lielākie godi patiesībā ir Baltika. Un tad ir raucenis. Noteikti jāģer mugurā. Bet uz galvas jums ir tik daudz viskaut kā, ka pat saprast nevar, cik tur to lakat. No četri. Četri? Jā.
Viņus mēs godām valkājām, tur ir sviedri lupas, lai tas viss nesasvīst, jo katru dienu jau tāds viss tās te rišas tās visas nemazgās, un tāpēc tur apakšā ir sviedri lupas un tā. Vai sviedri augs mums ir, jo tie lupati mums nav, bet tas augs gan ir. Un tad ir albīte. Jā, greznā. Un tad ir ragu lakatiņš, šitas ir trešais lakats, un šis ir ceturtais. Jā. Un kā to sauc? Nē, nu man ir tāda, nu, tāda īsta teļāda vispār, te, jā, bet šitas te visādai zīdens, bet man viņš arī, jā, zīdens, bet man viņš ir tāds, bet tad, kad es pieņemu, un kad tik daudz viņas te raust, man bāds, ka viņi vienreiz nepaliek tie stūri rokās, jā, un tāpēc es viņas vienkārši ļoti taupu. Visādais zīdens, bet jūs šodien tik skaisti dziedājāt baznīcā, un galu galā izrādās, ka jūs abas esat kora vadītājs baznīcā, nu, Baznīca un šīs tautas tradīcijas. Bieži vien liekas, ka tās nesadzīvo, bet šeit mēs redzam, ka ļoti labi sadzīvo. Tur pateicoties būs pravestam Andrim, kas mūs iedrošināja, kas teica, ka tā vajaga, tā mēs izmēģinājam. Un te vakar arī Zbigņevs Stankevičs, jā, mūsu arhibiskaps mums teica ļoti labus vārdus, ka mēs nedrīkstam to visu iekonservēt, ka mums ir jāiet plašumā, ka mēs pareizi ceļu ejam. Un lai mēs tā turpinām to, ko mēs esam iesākuši. Un ka tautas muzika ļoti labi iet kopā ar visiem Gregorijāņu dziedājumiem, ar visu baznīcas dziedājumu. Paldies viņam! Nu, un galu galā tomēr man gribējās pavaicāt. Jūs taču redzat, kas notiek pasaulē. Globalizācija vairs nevar saprast, kur viena puse, kur otra, kurš kurai tautībai pieder. Nu, pat tikas priecas vēl vai pasēs, vispār jānorāda tautība. Un tā pasaule tā miksējās kopā, bet jūs tā stingri turties pie saviem tērpiem, pie tradīcijām. Bet vai ir vērts tomēr? Nu? Ir vērts. Noteikti. Ja to krāsu samaisa visa lielā vienā lielā bļodā, tur nav nekā. Pelēks. Tā ir pelēka, nesmuka. Ja ir mazs trauciņš, tas ir spilgts, un mēs gribam būt spilgti. Un vecvecāki, jā, mana vīrmā, piemēram, uztaisīja suitu tērpus divām, vienai mazmeitai un otrai mazmeitai. Un tad vēl teica, nu, ja nemāk neko, jā, ja nemācējas, jau no sākuma šīs te suits zeķis nemācēja, bet tās man drauniecīte mūsu dziedātāji, jā, viņi man viņas uzdāvināja. Un Magrieta šeit nav. Magrieta iemācīja, jūs domājat, ka viegli tā ir apģērbties? Nē, mīļie, tie, kas sāk, tie stundu ģērbies. Jā. Tie stundu mocās, kamēr ragus uzsien un kamēr saktas saliek. Nu, tagad mēs... Desmit minūtēs var. Nu, tagad, jā. Mēs esam armijā. Tagad mēs var. Varam, mēs varam. Es varu. Šeit ir suitu zeme. Un mums ir jābūt lepniem par savu suitu zemi. Nav svarīgi, kurā novadā. Bet es saprotu, ka suiti tieši tikpat spēcīgi un tās turgalvīgi pat varētu sacīt turās arī pie baznīcas. Jā. Nebūtu katoļu baznīcas, nebūtu vispār tie suiti, nebūtu tāds vārds suiti, nemaz. Un tā kā tas jau ir no gadsimteņiem ir gājis, un mums pie tā jāturās. Smagā laivā dzirču. Tagad jāiet uz Spelmaņu krogu, tur ir galvenais jau ir goda maltīte, Tas ir īstens suits, jā. Jā, no saprot. Baznīca, pēc tam ir goda maltīte. Galvenais nenokavēt to goda maltīte. Nu, ejam skatīties, tur kādreiz bija Mārtiņš Rītiņš, tad bija Mārtiņš Sirmais, nu, bet viņi gatavoja. Bet ko suiti gatavo un ko viņi ēd? Godu? Nu. Ejam uz krogu. Ejam, tad visi redzēsim. Jā, tad visi redzēsim. Tā, roši!
Tas arī suitu ēdiens, vai? Tas ir Rucavas. No Rucavas tas šitas ir? Šitas būs no Rucavas, jā. Jākuļ, kam arī izdosies. Cik stundas tā ir jākuļ, lai dabūtu viņa konsistenciju? Nē, ir, tad jau nekā gatavs jau ir, jā, tur izdevās ļoti ātri. Bet viņam ir tādam jābūt. Jā. Jā, tur ir gatavs. Jā, tur jau ir gatavs. Re, kur jau ir gatavs? To jau tāpat nevar tukšā dušā. Kāpēc nē? Tā jau var saiesties, ka nu tikai. Tik jūs nemaz neiesi. Tur jau maizi var. Jā, ātrāk sanāca suitenei vai vairoti. Jūsu sacensībām varējāt taisīt to visu. Bet es baidījos. Bet jūs esat vietējā vai no kurienes? Oi, es ieprecētās. Mēs sen Latgalienu. Bet suitos ieprecētu? Jā. Tas jums dārgi maksāja? Ļoti. Jo suiti jau tā nepieļem tik vienkārši. Man suiti vienamā tie mācīja šito leiti taisīt un sieru siet. Tas tie nacionālie ēdieni ir galvā. Tur ir šis ir. Baltais sviests, jā. Baltais sviests, jā. Un tad viņam tie rības ar pirķeniem. Tas ir pamata rauši. Man rauši, kā saka. Kaut kādas kāputra arī? jā. Suiti ir dedzīgi gan dievu lūdzot un dziesmas dziedot, gan arī viesus uzņemot. Tieši tāpēc uz Miķeļdienu ciemos bija ieradušies viesi gan no ārvalstīm, gan arī tuvējiem kaimiņiem, un dziedāšanā centās neatpalikt arī Rucavas sievas. Ar viņu sveicienu arī izskanē šis raidījums, vertikāli gaidīs jūsu tikšanos nākošajā gadā, 12. Janvārī, bet no suitiem noteikti ir vērts mācīties celt pašapziņu, kopu tradīcijas, novērtēt savu zemi un dzimtu un katru dienu dzīvot ar ticību. Juli polerā, lai dzīvo meitenes, ai juli polerā, lai dzīvo tas, kam nav nekas. Meitas mani aicināja, meitas mani aicināja, pagrabāji vīna dzer, pagrabāji vīna dzer. Juli kolerā, lai dzīvo meitenes, ai juli kolerā, lai dzīvo tas, kam nav nekas. Es meitāmi atceltīju, es meitāmi atceltīju, man nav tādas īkas naudas, man nav tādas īkas naudas. Juli kolerā, lai dzīvo meitenes, ai juli kolerā, lai dzīvo